Nu, un rekur arī padomāts ir, jā, nu ne tikai zini izgaismots, es saku, nu pat bija pie tās bumbas un viss tur, nu it kā ķips smuki, jā, tur bērns zini sajūsmā un tā. Ir padomāts arī nu, par pirmās vajadzības precēm, jā, respektīvi pašā centrā, jā, tu šitai izkāp ārā un barčiks izgaismots ir divi vienā, viņš gan izgaismots, viņš nu tā kā kopējā konceptā iederās, nu un piepis nulu ar nekādu problēmu. Tā kā es saku divi vienā Liepājā par jebkur dzērā, par jebkur cilvēki padomāts, tā kā brauciet, jā, izbaudiet, saku vēl divas vakars mierīgi.